Egli saka čiekuram, dēls nedod sevi vāveram. Tad pēc dažiem sapņu mirkļiem nebūs tev vairs nākotnes. Var jau dēls ar kamanām braukt uz spožām istabām. Raibam jāstāv būs kā klaunam, pēc tam atļauts nomirt jaunam. Bet kurš gan mūsu mežā galvenais? Mēs skaidri zinām, čiekurs egles dēls. Bet nevis kaut kāds lācis smalvainais. Nerudā lasa pelēks buks. Labāk tu var palikt mežā, kur tās meitenes ar zēniem. Visi rokās sadosies un ap stumbru apkārt iet. Tad tu vēl pēc kādiem simtiem, varbūt pat pēc tūkstošiem, teiksi savam čiekuram, dēls nedod sevi vāveram.